Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs uzsver, ka Irānas uzbrukums ir ļoti nopietna situācijas eskalācija tuvajos austrumos, kur situācija jau šobrīd raksturojama kā ļoti bīstama. Un lai vērtētu konflikta tālāku attīstību, studijā man pievienojusies mūsu ārzemju ziņu redaktore Paula Markus. Sveika, Paula! Tātad pirmais Irānas tiešais uzbrukums Izraēlas teritorijai. Tās spriedzes, par kuru tuvo austrumu reģionā runājam jau mēnešiem, turpina augt un liek uzdot jautājumu, kas gaidāms tālāk. Jā, tieši tā jau kopš pašas pirmās Gazas kara dienas, kara, kas nu jau ilgs 6 mēnešus, izskan brīdinājumi par to, ka arī citi spēlētāji var tikt ierauti šajā konfliktā un ka tas var pāraukt tādā plašākā reģionālajā karā. Un jau ir bijuši incidenti, kas pietuvina reģionu šai kritiskajai robežai, un mēs arī fonā redzam reģiona karti, proti Libānas Hezbollah grupējums regulāri apšaud Izraelu, tāpat arī Jemenas hutieši tēmē pret Izraelu saistītiem mērķiem. Un šādi it kā viņi solidarizējas ar Hamas un vēršas pret to, ko viņi uzskata par Izraels netaisnīgo karu. Tāpat bijuši incidenti arī pārējās šeit redzamajās valstīs, kā Irākā, Sīrijā, Jordānijā. Un aiz šiem grupējumiem stāv Irānas atbalsts. Tā kā jau kopš pirmajām kara dienām Irāna netieši caur starpniekiem šajā karā ir bijusi iesaistīta. Un tas savā ziņā bija tikai laika jautājums, kad abas šīs vēsturiski naidīgās valstis, Irāna un Izraela, kuras ir naidīgas ideoloģiska apsvērumu dēļ, nonāks tādā tiešā konfrontācijā. Bet vienlaikus, protams, neviens nevēlas plašāku karu, un kā arī teica Irāna, šī bija atriebība par Izraels uzbrukumu tās konsulātam Sīrijā, un ka viņi ar šiem nakts triecieniem uzskata lietu par savā ziņā pabeigtu. Tāpēc pastāv arī iespēja, ka nekāda turpmāka eskalācija nesekos, un to man teica arī šī reģiona pētnieks Latvijas ārpolitikas institūtā Toms Rātfelders, kurš šobrīd dzīvo ASV, un es ar viņu šodien sazinājos. Irāna ir iedevusi Izraelai manevrēt spēju arī izvēlēties nebūt agresīvai, jo ja mēs skatāmies, teiksim, kur raķetes krita, kur bija mērķi, tad neizskatās, ka Izraela, ka Irāna baigi mēģināja izdarīt Izraelē liels bojājums. Visticamāk, ka šis bija tāds vairāk simbolisks, politisks žests ar tādu vēstījumu, ka mēs parādām, ka mēs nevaram nereaģēt uz to, ko jūs izdarījāt, bet tajā pašā laikā mēs nevēlamies, lai karš notiktu. Jā, tāds lūk Toma Rātfeldera, Latvijas ārpolitikas institūta pētnieka komentārs, bet Irāna gan apgalvo, ka konfrontācija nav galā, un ko mēs tad varam teikt par šo paziņojumu, kā mēs to varam tulkot? Jā, no šo paziņojumu Irāna visticamāk cenšas atturēt Izraelu no reakcijas, jo visticamāk Izraela to tā vienkārši neatstās, un ja Izraela atbildēs, atkal sakos Irānas pretreakcija, un tas var izraisīt tādu sniegbumas efektu, tā kā viss būs atkarīgs no tā, kāda būs šī Izraels reakcija. Jautājums arī, vai iesaistīsies partneri īpaši ASV, kurām, kā zinām, ir bāze Izraelā un arī Persijas līcī, un tādā gadījumā Teherāna draud uzbrukt arī šīm bāzēm, un šādi incidenti jau iepriekš ir bijuši. Daudzus rietumos pārsteidza ASV lielā iesaiste, jau tika vilktas paralēles ar karu Ukrainā, tika uzdoti jautājumi, kāpēc ASV nevar šādi Ukraiņiem palīdzēt aizsargāties pret agresoru. Nu jā, un šeit jāmin jau pieminētais amerikāņu karaspēks, kas atrodas šajā reģionā, bet ir vēl kāds izskaidrojums, kuru dalījās pētnieks. Šeit jāņem arī ārā iešpolitiskais faktors ļoti daudz, jo principā ebreju lobby grupām, tad teikt, ebreju kopienai ASV ir diezgan tāds liels ietekmes svirs par to, kurš, teiksim, būs prezidents, par to, ko prezidents var izdarīt, par to, kurš politiķis saņem finansējumu un tam līdzīgi. Tā kā vienkārši šeit tas stāsts ir, ka Ukraina nevar īsti lepoties ar tik aktīvu pārstāvniecību ASV iekšēnē, kā, teiksim, to var izdarīt kopienas, kas ir lojāls Izrēlai. Un tāpēc, pat ja ASV strateģiski gribētu distancēties no Izrēlas, tas nav īsti reāli, jo šīs iekšējās grupas uzreiz tad izdarīs spiedienu,
Nu, lūk, un rietumu partneri jau ir teikuši, ka Izraēlē ir visas tiesības aizsargāties un ka viņi atbalstīs Izraēlas drošību, tā kā lielāka vai mazāka rietumu iesaiste šajā konfliktā starp Izraēlu un Irānu visticamāk gaidām arī turpmāk.